šīs nedēļas vidū 18. septembrī bija super pilnmēnes, tāds maksimums. Šobrīd jau mēnesis pakāpeniski dilst, bet tik tiešām it īpaši vakarstundās, kad debesis skaidrojās, tad šo te spožo bumbu pie debesīm varēja daudz viet vērot šī fotogrāfija uzņemta Rīgā, bet vēl viena ļoti skaista ar nedaudz rozīgiem toņiem ir nofotogrāfēta Lielbritānijā Stonehedges apkārtnē. Jā, šobrīd tātad mēnesis pakāpeniski dils, bet arī par to dienas un nakts garumu jāteic, ka šīs nedēļas beigās sagaidīsim astronomisko rudens iestāšanos, kad aptuveni nakts un diena būs vienāda garuma. Un prognozes liecina, ka ļoti iespējams daļā valsts varētu iestāties arī meteoroloģiskais rudens. Šodien rīt 128. Vēl vasaras diena. Dzirdēju, tas ko jautāt. Jā. Tātad par situāciju šorīt. Tad šorīt jāteic, ka atkal valsts lielākajā daļā ir sabiezējusi migla. Šobrīd sliktāka redzamība ir dažviet Vidzemes augstienē, Līgatnes, Cēsu pusē, tur tikai no 20 līdz 50 metriem redzamība. Citviet valstī tā ir no 100 līdz 300 metriem. Un migla saglabāsies vēl arī rīta stundās. Rīts visai dzestras valsts austrumos, kur gaisa temperatūra pazeminājusies līdz 6-8 grādiem, citviet no 8 līdz 11 valsts centrālajā daļā 13-14. Tātad dienas pirmajā pusē pakāpeniski izklīdīs migla un diena jau ir gaidāma saulaina bez nokrišņiem. Dienā gaisa temperatūra no 17 līdz 20 grādiem valsts dienvidu daļā līdz 21-22. Arī Rīgā šobrīd ir migla, kas izklīdīs tuvākajās stundās un diena jau ir gaidāma saulaina bez nokrišņiem. Rīts gan vēl ir dzestars, šobrīd gaisa temperatūra 13 grādi, dienā gaisa iesils līdz 18-19 grādiem.